Krāsaini balīšu dekori, baloni un koši vēstnieces tērps. Donam veltīts pasākums Zviedrijas vēstniecībā tika organizēts ABBA stilā. Un šāda izvēle ir skaidra. ABBA uzvarē Eirovīzijā un šogad leģendārā Zviedru grupa svin 50 gadu jubilēju. I remember 74. Es atceros 1974. Gadu. Es vēlējos izskatīties un izklausīties pēc Agnetas, tās blondīnas. Tas ir jautri. Tas arī ir par prieku un laimi, mūzika vieno. Es domāju, ka ABBA ir labi pazīstama visā pasaulē. Ko jūs domājat par Donu? Vai patīk viņa dziesma? Jā, man tiešām patīk. Es to nesaku tikai tāpēc, ka jūs esat no Latvijas televīzijas. Man tiešām ļoti patīk viņa dziesma, un viņš ir lielisks dziedātājs. Un ne visi ir tādi dziedātāji. Viņam ir daudz harizmas, viņam ir tāda klātbūtne uz skatuves. Ļoti ceru, ka viņam ies labi, un to arī novēlu. Donu sagaidīja kupls viesu skaits, Zviedrijas vēstniecības darbinieki, kā arī citu valstu vēstnieki. Pēc uzrunām spēlēm un veiksmes vēlējumiem sekoja Dona dziesmas Hello akustiskās versijas izpildījums. Un ballīte noslēdzās ar kūkas griešanu un siltām sarunām. Tiešām silti mīļi sagaidīja ar disko ievirzi, abas ievirzi. Citi vēstnieki šeit bija un prieks ar viņiem parunāties. Nu, protams, sirsnīgi, mīļi, vēlējam uzliek vēl lielāku slogu, ja? Bet darīšu, ko varēšu. Zviedrijai Eirovīzija ir viens no lielākajiem un svarīgākajiem konkursiem. Tur ir milzīgs fanu pulks. Latvijā tas nav tik izteikti, taču gan Supernova, gan pati Eirovīzija ir nozīmīga platforma māksliniekiem. Dalība Eirovīzijā un Supernova ir Latvijas televīzijas vienīgais starptautiska mēroga konkurss, kurā mēs gan slīpējam savus prasmes, gan arī ceram uz ļoti labiem rezultātiem no mākslinieku puses. Tā kā principā Latvijas televīzija šis ir tāds enkur pasākums, ja mēs runājam par popmūziku kā tādu. Latvijas delegācija uz Zviedriju dosies pēc vairāk nekā nedēļas, kur sāksies intensīvs darbs, lai veiksmīgi pārstāvētu valsti. Tērpi ir gatavi. Tas ir pats svarīgākais. Balss viss kārtībā. Un tad priekšnesums gandrīz ir pabeigts, vēl ir dažas korekcijas. Nu, un tad mums 30. aprīlī pirmais mēģinājums. Nu, tad skatīsimies, kas ir jālabo, bet noskaņojums ir. Viss, braucam, daram, un tad... Eirovīzijas pirmais pusfināls norisināsies 7. maijā, otrais pusfināls, kurā uzstājas Dons, 9. maijā, un fināls 11. maijā. Evalds Dukuls, Kaspars Markus, Latvijas televīzijām.